palīdz piecelties, bet brīžos, kad es saprotu, ka es galīgi to nevaru izdarīt, kas ir tie mani palīdzošie faktori. Es vienmēr iedomājos par to, ko es šajā dienā jauki varētu piedzīvot. Droši vien, ka tie būtu mani kolēģi, ko es varētu satikt, mani draugi, ko es varētu ieraudzīt. Droši vien, ka tie ir mani darbi, kas man ir jāizdara neatliekami un steidzīgi. Un, kad es atceros sevi no skolas laikiem, tad tajos brīžos man arī šī lieta man ļoti palīdzēja, kad es iedomājos to, kas jauks un ko labi šajā dienā varētu piedzīvot. Un no tādiem praktiskiem ieteikumiem tas noteikti ir duša no rīta. Pat ne augsta, tā ir arī diezgan silta un pat ļoti silta duša. Tā man labāk palīdz pamodināt sevi dienai. Tas ir brokastis garšīgas, kaut ko ņaumīgu apēst. Tā kā ir lietas, kas mums var palīdzēt pamosties. Superīgi. Citreiz darbinieki atnāk vienkārši tā pastāv un paskatās. Ļoti skaisti. Ļoti skaisti. Čau visiem. Šodien korespondencē numur 4 esmu Baldonē. Un tagad jau nodarbības esmu novadījuši. Un esmu izgājis nelielā ekskursijā par Baldoni, apskatīt veco Baldonas sanatoriju, kas šobrīd izskatās diezgan briesmīgā izskatā. Ļoti pamests viss ir. Tad ir pirmais apskats objekts, ko parāda jums korespondences laikā. Lai jums jauka diena, izgulieties un celieties no rīta smaidīgi un izdariet visu to, ko jūs esat ieplānojuši. Un vēl maz drusciņi kaut ko vairāk. Tā, lai ir vēl labāks garstāvoklis. Lai jums veicās. Uz tikšanos nākamajā korespondencē. Čau!